Nodrupušas namu fasādes cauri jumti nolietotas apkures sistēmas ir tikai daļa no 40 un pat vairāk gadu vecā dzīvojamā fonda, kas diemžēl ir realitāte lielākajā daļā pašvaldību. Vēl padomju gados būvētajā mājām nepieciešama renovācija, taču ar niecīgajām iemītnieku apsaimniekošanas maksām uz lieliem remontiem var necerēt. Ar mērķi sakārtot pašvaldības dzīvojamo fondu, pirmais Madonas novadā pie daudzdzīvokļu māju sakārtošanas ķēries Kalsnavas pagasts. Pagasta pārvalde sadarbībā ar komunālo uzņēmumu, kas ir šo māju apsaimniekotājs, šo gadu laikā redzēja rezumējumu, ka mājas ir diezgan nolietojušās, viņām nepieciešams ir gan vizuālais, gan arī kosmētiskais remonts, bet galvenais ir, kad lai būtu reāls siltuma ietaupījums. Vēl daži gadi un padomju gados būvētās daudzstāvu mājas kļūst dzīvošanai bīstamas, uzskata Kalsnavas pagasta pārvaldnieks. Šādu ēku pagastā ir salīdzinoši daudz, 16, tāpēc izmantojot iespēju piesaistīt Eiropas fondu līdzekļus, pārvalde pieteicās uz Latvijas investīciju attīstības aģentūras izsludināto aktivitāti par daudzdzīvokļu māju siltumnoturības uzlabošanas pasākumiem. Komunālais uzņēmums uzņēmās šo visu projekta īstenošanu dzīvē. Ir noslēgti 7 līgumi ar Latvijas investīciju aģentūru par šo māju energoefektivitātes uzlabošanu. Lai saņemtu finansējumu, vajadzīgs vairāk nekā puses mājas iedzīvotāju atbalsta. Un nav noslēpums, ka sevišķi gados vecākus iemītniekus vairāk par siltuma rēķiniem biedē maksājumi par kredītsaistībām. Uztraucās pensionāri, tādi cilvēki par to kredīta nomaksu. Viss dārgāk paliks, bet man ir diezgan normāli pieņēma to un labprātīgi, jo te ir kaut kāda puse ir privatizētie dzīvokļi un puse zem pagasta. It kā jau sākumā tā neteiksim, ka bija viegli visiem, jo visi saprata, ka būs jāmaksā un vēl joprojām tas stāv aizmugurē. Bet mums, es saku, mums nebija vienkārši mūsu māja citas izvēles. Šī iemesla dēļ arī Kalsnavā no 16 mājām uz renovāciju pieteikušās 7, taču arī tas nav maz. Turklāt kā labs piemērs kalpo kaimiņos esošās privātmājas ēkas veiktā renovācija. Paraudziņš ir mums viena māja nosiltināta jau ir, un rezultāts viņam ļoti labs ir. Tas ir sāpīgākais ir pavasaris un rudens. Salstam, ļoti normāli salstam. Un tur viņi pilnīgi nemaz neizjūt to augstumu. Un rēķins viņam ir līdzvērtīgs kā mums. Vienā no mājām līdz renovācijas pabeigšanai atlikusi 1/3. Augstajam ziemas periodam beidzoties tiks nomainīti radiatori, nosiltināti ēkas pamati un ielikta sārdurvis, bet iedzīvotāji jau tagad izjūt gan patīkamo siltumu dzīvokļos, gan zemos siltuma rēķinus. Mums ar kaimiņmāju bija 20 santīmu starpība. Vesets iela 18 maksāja 71 santīmu kvadrātmetrus, mēs maksājam 51 santīmu. Nu, cerams, ka mums tā arī tur tā būs. Mēs jau ceram uz to labāku. Taču līdz ar jauno veidolu iedzīvotājiem būs jāmaina arī ikdienas paradumi, uzskata pagastā. Šinīs renovētajās un siltajās mājās būs jāmācās dzīvot savādāk. Pirmkārt, arī attiecībā pret to māju, kur tu esi ar savu daļu esi iekšā gājis un renovējis, un plus arī, lai tu šo mājas mikroklimatu nepadarīt sliktāku. Es ceru, ka mēs arī būsim tā kā iemācījušies domāt par savu māju, ka mēs varbūt tā kāju durvis netaisīsim ciet un vaļā, ka pa visu to būs jāmaksā, ka varbūt arī kāda mācība mums no tā visa būs. Uzsāktais projekts Kalsnavā tiks īstenots 2 gadu laikā.